Re! Viss ēters ir te! Autovadītāji uz ceļiem izjūt visatļautību, jo nav sajūtas, ka par pārkāpumiem kāds sodīs. Vērtējot ceļu policijas darbu, tā saka valsts kontrole. Policijā pārmetumiem nepiekrīt un atgādina par lielo kadru trūkumu. Un plašāk vēsts Dāvids Freidenfelds. Revīzijā vērtējot ceļu satiksmes drošību 2018. Gadā gūtas vairākas atziņas. Strauji jāsamazina cietušo skaits, jālikvidē melnie punkti un jāapkopo precīzāk informāciju par negadījumiem. Atskatoties uz izvirzīto šodien, valsts kontrolē norāda, ka mērķi nav pilnvērtīgi sasniegti un darba vēl daudz. Inese Kalvāne norāda, ka uz ceļiem valda visatļautības sajūta. Mums ceļu satiksmes dalībniekiem ir jābūt šai sajūtai, ka tas nebūs ilgi vai ka tas nebūs iespējams, ja? Nu, ka pārkāpums tiks fiksēts. Un tam nav obligāti jābūt ar policistu novietošanu pie katriem 10 kilometriem. Mūsu dienās ir iespējami dažādi tehnoloģiskie risinājumi. Valsts policijā atbild, ka viss revīzijā minētais ir ņemts vērā. Pie problēmu jautājumiem ir strādāts, bet jā, viss nav novērsts. Tomēr par visatļautības ceļu policijā nepiekrīt. Noteikti, ka atsevišķie kategorijai tāda sajūta un domas valda. Ņemot vērā mūsu esošo kapacitāti, mēs joprojām uzraugam satiksmi un spriežot pēc pārkāpumu skaita, tad redzam, ka esam spējīgi arī ar šo kapacitāti rēģēt uz pārkāpumiem un aizturēt šos te vadītājus. Liels kadru trūkums ir galvenais iemesls, kāpēc var šķist, ka policija uz ceļiem redzama nepietiekami bieži. Katru gadu darbinieki, kas atstāja dienestu, šis skaits ir lielāks nekā tas skaits, kas nāk klāt. Un kopumā valstī no visiem satiksmes uzraudzības amatiem mums ir vakances apmēram 25% no šīm brīvajām vietām. Un Rīgas reģionā, kurā satiksme ir visintensīvākā, pietrūkst visvairāk. Tukšas ir 40% darba vietas. Dienests neesot pievilcīgs atalgojuma dēļ. Tas ir biežākais iemesls, kas tiek norādīts atlūguma vēstulēs. Valsts kontrolē atgādina par tehniskajiem līdzekļiem. Tās vērtējumā policija tos varētu izmantot vairāk. Uz to norādīja arī revīzijā. Tagad policijā min, ka piemēram bezpilota lidaparāti pārkāpumu fiksēšanai tiek izmantoti biežāk, līdz divām reizēm nedēļā. Piemēram, mūsu satiksmes drošības pārvaldē tie ir 5 dalībnieki, kas šobrīd ir iegūši šo licenci, un vairāk darbinieku joprojām ir šajā apmācības procesā. Valsts kontrolē arī atgādina, ka nav sasniegts uzstādītais mērķis par bojāgājušo skaita strauju samazinājumu. Policijā lēš, ka šo statistiku strauju varētu uzlabot stingrāki sodi un vidējā ātruma radari. Dāvids Frenerfelds, Ķirts Zvirbulis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.